Kāda ir kopaina par saslimstību ar vēzi Latvijā pēdējos gados? Šādu datu nav. Pilna statistika ir par laiku līdz 2017. Gadam, bet par pēdējiem 6 gadiem tās nav vai dati ir provizoriski. Piemēram, mēs varam uzzināt, ka 2021. Gadā Latvijā no jauna reģistrēti 9483 vēža pacienti, par 1000 vai pat 2 mazāk nekā iepriekšējos gados. Bet kas noticis jau Covida vilnim atkāpjoties, oficiāli nav zināms. 26 ārstniecības iestādes datu atsāka iesniegt līdz ar digitālās vēža pacienta kartes izveidi. Šī gada janvāri jau ir iesniegti vairāk kā 10800 dati par pacientiem. Tie ir gan šajā gadā diagnosticētie, gan arī iepriekšējos gados, par kuriem vēl nebija iesniegta informācija. Tā kā šī jaunā platforma sākus darboties. Taču vēl bija kāda nianse pārbaudīt saņemtās informācijas kvalitāti, nebija iespējams nestrādājot ar individuāliem pacientu datiem, un tam vajadzīgās atļaujas saņēma 1. Augusta pēdējās dienās. Līdz septembra vidum no visām iesniegtajām vēža pacientu kartēm SPKC speciālisti bija pārbaudījuši nepilnu 1000. No tām 803 ir apstiprinātas, bet 191. Gadījumā ārstniecības iestādēm lūgts datus precizēt. Mēs tāpēc arī neesam publicējuši šos jaunākos datus, par kuriem mēs sakam, ka vēl ir provizoriskie. Tā kad mēs tagad varēsim pārbaudīt to kvalitāti, nokomunicēt ar iestādēm par šiem konkrētajiem datiem, kuriem mēs redzam, kad ir nepieciešama kvalitāte uzlabot, tad mēs arī varēsim publicēt šos jaunākos datus. Šobrīd digitālais čempions ir bērnu slimnīca, kas savas sistēmas salāgojusi ar jauno reģistru un vajadzīgie dati tur nonāk automātiski. Pārējās iestādes tos ievada manuāli. Tāpēc atkārtot es vēršu uzmanību to visiem iesaistītiem pusēm, patiešām lūdzu atbalstiet universitātes slimnīcu ieviest funkcionējošu informācijas sistēmas. Vēža pacienta karte ir daļa no jaunās e-veselības jeb digitālā kodola funkcijām, izveidota pēc starptautiskiem standartiem. Taču neraugoties uz nosaukumu, vēža pacienta karte tur tomēr nebūs pilnīgi visa informācija par pacientu. Atbildīgie uzsver, primāri šis ir statistikas rīks. Turklāt vismaz pagaidām slimnīcām ir ierobežotas iespējas lietot informāciju. Šī patiešām šī ir, varētu teikt, vienvirziena informācijas plūsma no slimnīcas uz valsts reģistru, kur informācija tiek apkopota. Ārstniecības personāls šo informāciju atpakaļ no šī reģistra nesaņem un neskatās. Viņa lieto mūsu datu bāzes, kas ir slimnīcā. Tātad tā informācija, viņa tiek ievadīta šobrīd no mūsu ārstniecības personāla, ārkārtīgi daudzos gadījumos, diemžēl, vēl joprojām manuāli ar rokām. Tas ir arī viens no iemesliem, kāpēc līdztekus digitālajiem kodolam un tajā esošajai vēža pacienta kartei par 4,5 miljoniem eiro Klīniskās universitātes slimnīcas veido vēl savu onkoloģisko pacientu datu apmaiņas platformu, kas varētu būt gatava pēc aptuveni 2 gadiem. Tāpēc, ka statistiskajā reģistrā gala beigās neaiziet visa informācija, kas ir nepieciešama slimnīcai, piemēram, par pacienta barošanu un visas ikdienas darbības, kas notiek slimnīcā un ļoti svarīgs pacienta ārstniecības procesam, nav visa tā informācija, kas aiziet pēc tam uz pacienta vēža karti. Iepriekš vēl vecajai e-veselībai iztērēta 15 miljoniem eiro, jauno digitālo risinājumu izveidē iezīmēti vismaz 25 miljoni eiro. Iepriekšējā tajā periodā e-veselība bija kā, priekš izdomāja, kas ir jāražo, projektēja, uzražoja un nelietoja. Viens no piemēriem – ar šā gada 1. Janvāri e-veselībā visas vakcinācijas jāievada obligāti. 8 mēnešos vairāk nekā 362 tūkstoši ierakstu. Šie dati liecina, ka piemēram pēc traģiskās nepotētā bērna nāves pēc saslimšanas ar difteriju, šogad septembrī vakcinējās vairāk nekā trešdaļu lielāks pieaugušo skaits nekā vidēji iepriekšējos mēnešos. Sistēmas dažādu atgādinājumu sūtīšanai gan vēl nav. Solījums ir jauno digitālo veselību attīstīt pakāpeniski un nekāpt uz vecajiem grābekļiem. Es ļoti ceru, ka nekāpsim, bet to tā mazliet pārāk teikt, jo mēs jau tagad, kad mēs
nevis mēs, bet iepriekšēji, kad veidoja e-veselību, kā es jau minēju, viņi veidoja, projektēja jau ar diezgan daudzām šīm funkcionalitātēm. Šobrīd mēs ejam tādu pa mazākiem solīšiem, mēs ejam ar mazām nosacītīm. Funkcionalitātē vienām, divām, viņas ieviešām, apskatāmies, kā viņas ir. Pacientam gan lietojot e-veselību pārmaiņas vēl nav redzamas. Šogad plānots testēt jaunā izskata paraugu, bet nākamgad pievienot jaunas funkcijas. Ar slimnīcu izrakstiem, nosūtījumiem un laboratoriskajiem izmeklējumiem progresam jau ir jābūt ar nākamā gada 1. Janvāru un aprīli, jo tas bija šis digitālais maksājums slimnīcām, bet nosacījums arī attiecās uz ambulatorajām iestādēm. Un arī šobrīd tiek gan apmācīti, gan informēti ģimenes ārsti, kā tas izskatīsies un kā viņš šajā informācijai tiks klāt. Vienu no mēģinājumiem labot vēl veco e-veselību pavada arī pērni ierosināts krimināla process par neizpaužamu ziņu izpaušanu, iepirkuma par e-veselības uzturēšanu un izmaiņām dokumentāciju. Edgars Gova pirms vēl tā izsludināšanas bijis nosūtījis programmēšanas uzņēmuma SOAR līdzīpašniekam Renāram Kaģulim. Es konsultējos pie Kaģuļa par iepirkuma jautājumiem un knaps to ir kvalificējis, kā kad es esmu nosūtījis ierobežotas pieejamas informāciju, kas arī tā nav. Piemēram, kā būtu pareizāk nodefinēt, lai būtu pēc iespējas plašāks pieteicēju loks? Patiesībā 2020. Gadā Nacionālais veselības dienests vērsās pie mana uzņēmuma pēc konsultācijām. Lūdza mana programmēšanas uzņēmuma konsultācijas, kā risināt problemātiku e-veselībā, kā samazināt izmaksas, kā mazināt atkarību no konkrētas uzņēmuma grupas, kas e-veselību izmanto kā tādu laucamu gotiņu naudas apgūšanai. Minētajā iepirkumā pieteicās 5 pretendenti. SOAR ne šajā, ne citos dienesta iepirkumos nav startējis. Prokuratūra no plašāka komentāra atteicās, bet norādīja, ka tās nav bijušas konsultācijas iepirkuma likuma izpratnē. Lieta šobrīd ir iztiesāšanas stadijā.